Ok, tātad piemēram, ja mēs esam admin Rīgā iekšā, tad mēs varam uztaisīt jaunu user, te lietotāju, pievienot jauns. Tas ir šajā gadījumā, kad viņam nav Google kalendārs, viņš grib caur mums skatīties. Tātad Oskars demo un Oskars demo fr un tad piemēram, tur nezinu, Oskars demo un tātad paro. Mēs paņemam šito paro un tas no notpadā iekopēšu un user arī notpadā iekopēju un tas tā vai viss atceros. Tātad principā un viņu kā shop manager pievienot jaunu. Tas ir tikai tādā gadījumā, ja mums reāli vajag, ja viņam nav Google kalendārs un mums vajag user. Jā, ok. Tātad tālāk mēs ejam uz booklist of members. Šodien principā vieno klāt visus userus, kurus mums vajag, kurus mums nevajag. Principā te viss tiek vienots klāt. Un te, rekur, tā kā, ja viņam ir Google kalendārs, tad mums te neko nevajag šito, te nevajag izoties. Bet, ja nav, tad Oskars demo. Un, nu, tad attiecīgi, ka tur full name var pamainīt, tad, piemēram, vai viens, pacelais viens. Jā, tā tad pie šī Oskars demo konta būs. Nu, un tad es pievienoju. Un, nu, attiecīgi, tur bildes, nu, standarts. Tālāk, tur visu to procedūru, tas standarts. Galvenais, ko es gribu. Tātad mums nav Google kalendārs, nu, piemēram, tad mēs nezinu, teika, jā, paņemsim. Nosēvojam, jā. Tātad, un servis, un tā. Tālāk viņam, tā kā, varam iziet ārā un iet iekšā šī te pašā VP adminā mēs ejam iekšā ar to, ko mēs izveidojam, tas tipā, nu, tam userim. Oskars demo un vienam iekšā. Tā. Jā. Nu, vat, un rekur, viņš te redz savu kalendāru. Tas ir, kas aizstāja, principā, viņa dzīves. Nē, bet, nu, tipā aizstāja viņa Google kalendāru. Jā, tātad viņš te redzēs savus visus pasūtījumus. Bet tas ir tikai tam P1 pacēlājumam, jā. Un tad te viņš var labot info pa sevīm, jā. Tur, piemēram, savus servis norādīt, ko viņš tur dara, piemēram, riep maiņa. Jā, nu, piemēram, viņš tur, nezinu, nemēģina šitiem te savu schedule, tātad savus pieejamos laikus, jā. Nu, pirmdienās viņš pusstundu, piemēram, pieejam. Un arī savas dienas, kad viņš neko nevar darīt, piemēram, 18. datumā. Viņam ir svēgtā diena. Nu, vat, principā tā. Tad, jā, nu, tā tad var seivot. Bet te viņš redzēs visus savus pasūtījumus uz to, tur, nu, savu pirmo pacēlu. Teorētiski vajadzētu būt tā, ka, ja ir šitam userim vairāk, ja ir stafi, tad viņam vajadzētu būt vairākiem tiem kalendāriem, bet tas ir tādā izgadījumos, ja mums ir tur kaut kāds speciāls spraudnis. Tad tāds variants.